No šodienas Liepājā vecās ostmalas promenādē apskatāms Ukrainas bruņoto spēku iznīcināts Krievijas tanks. Vēl nesen tas bija aplūkojums Rīgā un nu raisījis arī visai lielu liepājnieku interesi. Taču mūsu kolēģi aptaujāto iedzīvotāju viedokļi par kaujās iznīcināta tanka eksponēšanu Latvijas pilsētās atšķirs. Turpina Ines Čester no TV Kurzeme. Krievijas tanki T-72B intensīvi tika ražot pagājušā gadsimta 70. Gados, un kā informē Latvijas aizsardzības ministrija, šobrīd ir visbiežāk izmantotais tanku modelis Krievijas bruņotajos spēkos. Konkrēti šo Liepājā apskatāmo tanku gandrīz tieši pirms gada Kijivas apgabalā pie Bučas pilsētas iznīcināja Ukrainas aizstāvi trāpotā munīcijas nodalījumam. Tanks sadeg ar visu apkalpi. Nav tās patīkamākās izjūtas. Jo zinu, ka tikai cilvēki iekšā iespējams miruši, bet nu pa lielam ir saprotam, kāpēc viņš te ir. Saprotam arī tā politiskā nostāja un kas te notiek un kāpēc. Nebija redzējis, kā tas izstās, nu, reālā dzīvē. Tāpēc es speciāli atbraucu, paņēmu taksi un atbraucu apsīties. Tas dod, nu, kaut kādu mazliet saprašanu, jo cilvēki jau viņš sežo savā dīvānā, viņš jau nesaprot, kas notiek. Iznīcinātais tanks ir Ukrainas Nacionālā militārā vēstures muzeja eksponāts, par kura izrādīšanu Latvijā līgumu uz vienu gadu noslēdz Latvijas kara muzejs. Aizsardzības ministrijā pauž, ka izdegušais tanks ir kā simbolisks vēstījums. Tas ir ļoti uzskatāms apliecinājums tam, ka Krievijas armija nav neuzvarama un par spīti visiem šiem te draudiem un dažādai agresīvai retorikai, ko Krievija ir vērsusi pret Ukrainu, pret Baltijas valstīm, Latviju, visu brīvo rietumu pasauli, ja, ka tam visam var stāties pretim. Kamēr tanks bija eksponēts Rīgā, par to pēc aizsardzības ministrijā teiktā bijusi ļoti liela iedzīvotāja interese. Tādu tas šodien izraisīja arī Liepājā. Patīk, ka tas atved uz mūsu pilsētu, ka zin, ka citos pilsētas, kā arī valstos tas notiek, lai cilvēki zin, tas nav kaut kur tālu, lai zinātu, ka tas ir visnopietni. Nu. Domāju, varbūt varēja nevedāt viņu apkārt, vai viņš te Rīgā varēja arī stāvēt. Nu, ir dažādi viedokļi. Vai tas tik svarīgi viņa redzēt tā visiem skatīties? Ja grib aizbrauc, apskatās tur, kur viņš ir nolikts. Man pirms pusstundas arī jau vairāki cilvēki WhatsApp ziņās ja iemeta jau par šo tanku. Es nemaz nepaspēju vēl izlasīt, jo es biju darbā. Tā kā es domāju, ka ir interesi. Es gribēju dēlu atvest parādīt, lai pastāst, kas ir kā izstās militārā tehnika, lai bērns arī redz, kas noteikās pasaulē. No mazām bērnām kājām mācīt bērniem rādīt kaut kādu šausmu, tas ir vajadzīgs. Nē, man liek, ka nē. Pēc eksponēšanas Liepājā Krievijas tanku plānots uz laiku novietot arī vairākās citās Latvijas pilsētās. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.